Kvantu datortehnika. Kvantu fizikas pielietošana elektrotehnisku iekārtu izveidē PPU redzējumā ir daudz sološa tehnoloģijas attīstības taka. Kvantu datori dažādu algoritmu tipos ir eksponencionāli pārāki klasiskajiem datoriem. Kvantu datoru tehnoloģijas attīstība stipri iespējams ir cieši saistīta ar supravadītāju pilnveidošanos. Svarīgi ir saprast to, kas ir kvantu visvarenība, lai izprastu šādu politisko nostāju. Kvantu visvarenība ir tas punkts, no kura kvantu datori ir spējīgi specifiskos uzdevumos izkonkurēt klasiskos datorus. Izkonkurēt nevien ātruma ziņā, bet gan arī tikt galā ar uzdevumiem, kuri klasiskam datoram ir praktiskā laikā neatrisināmi. Tā pa piemēru, 2019. gada septembrī firma Google paziņoja, ka rindai no 54 kvubitiem, no kuriem 53 strādāja, 200 sekundžu laikā izdevās atrisināt rēķinu operācijas, kuru veikšanai klasiskiem superdatoriem vajadzētu aptuveni 10 tūkstošu gadu. Šī tendence ar lielu iespējamību turpināsies, un Latvijai vajag novirzīt būtiskus zinātnē paredzētos līdzekļus pētniecībai, kas saistīta ar kvantu datoriem. Fundamentāli ilgtermiņā Latvijai vajag censties pierādīt sevi arī revolucionāri atšķirīgās informāciju tehnoloģijas.